naudas funkcijas. Uzkrāšanas līdzeklis. Gudri ļaudis rūpējas par savu iztikšanu un labklājību arī nākotnē. Gan lielākiem pirkumiem, gan neparedzētiem gadījumiem nepieciešams veidot uzkrājumus. Uzkrāt var gan mantas, gan naudu. Mantas krāt var būt gan neparocīgi, gan riskanti. Vai automašīnas iegādē būtu prātīgi krāt, piemēram, televizorus. Naudas vērtība nosaka tas, cik daudz par to var nopirkt. Krājot mēs vēlamies, lai uzkrātais nezaudē savu vērtību. Taču cenu pieauguma, jeb inflācijas rezultātā, naudas vērtība samazinās. Tādēļ, lai mazinātu inflācijas ietekmi un uzkrājuma vērtību pieaugtu, ir nepieciešams izvēlēties, kā naudu droši un vērtīgi ieguldīt.